Re, viss ēters ir te! Dokumentāri pierādījumi nav atrodami, bet liecinieki miruši. Tā pērn pieņemto lēmumu izbeigt gan par varoni, gan masu slepkavu dēvētā Herberta Cukura lietas izmeklēšana toreiz skaidroja lietas prokurors. Taču tagad pēc gada sevišķi svarīga lieta izmeklēšanas nodaļas virs prokurors. Kolēģi lēmumu pārskatījis un lēmis otrā pasaules kara notikuma šķetināšana jāturpina. Vairāk stāstā Aneta Bērtule. Latvijas brīvības cīņu dalībnieks Herberts Cukurs starptautisku slavu iemantoja ar tālajiem lidojumiem vienatnē uz Tokiju un Gambiju. Bet otrā pasaules kara laikā viņš iestājās vēlāk ar ebreju masu slepkavībām bēdīgi slavenajā Viktora Arāja komandā. Vai Cukurs tur tikai atbildēja par auto un ieročiem, par ko pārliecināt viņa ģimene un atbalstītāji, vai piedalījās ebreju slepkavošanā, skaidrības nav. Prokuratūra lietu par pretrunīgi vērtētā Herberta Cukura lomu genocīdā pret ebrejiem skata jau kopš 2006. gada. Par šo laiku viena lietas prokurori jau paguvis aiziet pensijā, viņas vietu ieņems cits prokurors, kurš pagājušā gada rudenī lēma lietu beidzot izbeigt noziegumu sastāva trūkuma dēļ. Tomēr ar to vairāk nekā 10 gadus skatītajai lietai punkts netika pielikts. Ģenerālprokuratūras krimināla tiesiskā departamenta virsprokurors Arvīds Kalniņš toreiz uzdeva izvērtēt, vai lēmums par lietas izbeigšanu pieņemts pamatoti. Tas nebija saistīts ar konkrētu iesniegumu vai sūdzību mana rīcība. Respektīvi jums pašam šķita, ka vajag izvērtēt. Tieši tā. Tagad, gandrīz gadu vēlāk, sevišķi svarīgu lietu izmeklēšanas nodaļas virsprokurors Modris Adlers lēmumu par lietas izbeigšanu atcēlis. Viņš pats šobrīd ir atvaļinājumā, bet, kā teikts prokuratūras paziņojumā, Adlera prāt izmeklēšana pārtraukta priekšlaikus, neizmantojot visas likumā paredzētās darbības pierādījumu iegūšanā un pārbaudē. Adler kungs ieskatīja, ka iepriekšējais prokurors vērtējot iegūtos dokumentus, viņu attiecināmību un pieļaujamību nav izdarījis visu, lai iegūtu varbūt papildus informāciju par šo pierādījumu izcelsmi. Es viņu gribētu apstīties, protams. Nu jau bijušais Cukura lietas prokurors Monvīds Zelčs lēmumu par pašu izbeigtās izmeklēšanas atjaunošanu nav redzējis, bet saka, ka nevar iedomāties, ko vēl tajā varētu izpētīt. Izskatīt 13 sējumi, dažādu dokumentu, vēl arī digitālu failu blāķi un nosūtīt tiesiskās palīdzības lūgumi virknē valstu. Atbildējušas visas izņemot Izraēlu, kuras spēcdienas 1965. Gadā Cukuru Urugvajā nogalināja. Protams, man interesēja arī tas, tie nogalināšanas apstākļi un iemesli, jo viņas sasaistījās bez šabām ar šo lietu. Viņš ir vainojams 30 tūkstoši ebreju iznīcināšanā Latvijā. Nu, par to viņš arī tiek nogalināts. Nu, tāpēc tas interesēja, protams, mūsu vai tas arī tie, nu, tie, nu, tie iemesli, ka vai viņi tādi arī bija, vai vienkārši tas ir vienkārši tāds nu, priekš masu mēdījiem vai priekš publikas. Ja viņiem būtu kaut kas vēl izsniedzams, es domāju, ka viņi būtu izsnieguši. Cukura vainu pēc visiem šiem gadiem varētu pierādīt vainu kādu iepriekš neuzieti dokumenti, piemēram, viņa paša vai komandas biedru rakstītas atskaitas par slepkavībām vai arī pārbaudāmas liecības. Dažādās publikācijās Cukura apsūdzošas liecības ir minētas, tomēr, kā norāda prokurors, paši liecinieki miruši. Tas vien, ka kaut kāds dokuments ir iegūts, kur cilvēks ir kaut kam kaut ko stāstījis, to nevar uzskatīt pirmkārt par liecību, un otrkārt to nevar uzskatīt arī par pierādījumu, ja mēs viņu nevaram apstiprināt. Prokurors arī stāsta, ka izmeklēšana pret Cukuru reiz jau veikta Brazīlijā, kad viņš jau pēc kara centies iegūt tās pilsonību. Arī toreiz lieta izbeigta bez rezultāta. Aneta Bērtule, Olofs Peršivits, Latvijas televīzija.